Jdeme na start zavedení Kiary Pognové. Se připravuje Jennifera Germaniová. Nu, šodien un vakar dien, gan šodien salmā, gan vakar dien, Nils salmā bija diezgan grūts kondīcijas sniega dēļ, jo mums lija lieta šeit un šorīt sniega. So, sniegs nebija tajā labākajā kondīcijā, bet organizatori ļoti labi pastrādāja, lai mēs varētu visi normāli arī sacensties. Bet, nu, protams, es domāju, ka ar numuriem šodien bija ļoti liela ietekme, kad startējām jau mazliet pirmajā braucienā uz apakaļu, uz grupas aizmugurē, tad bija mazliet tāds bumpy ride, bet nu, otrajā braucienā īstenībā man vidusdaļa bija ļoti laba, bet pats sākums un beigas es nejūtos labi, man bija ļoti slikta sajūta, un tā kā es finišēju, tad bija sarkanā gaisma, kas esmu pazaudējis, jo tā meitenēm, kas pirms manis nobraukušas. Par kurām es mazliet ātrāk pirmajā trasē, es domāju, ka nebūs baigi labi. Bet pēc tam meitenes turpināja braukt lejā, un es tur pats stāvēju otrajā vietā, un turpināju kāpt uz augšu. So, jā, tāds bigīdiņ šokējošs, un es negaidīju tā, bet jā, labdien! No, Jennifera Germaniová, 20-letá lotyška. Godīgi sakot, es domāju, ka esmu diezgan labā formā šobrīd. Nav nekādi lielie mērķi, nav nekāds mērķis arī. Protams, iekšē gribas darīt un sasniegt labāk, kā jau ir sasniegt, bet es domāju, šobrīd ir diezgan labi. Es neko baigi nestresoju, ir diezgan pozitīva visa attieksme. Un jā, mēs redzēsim, kā iesim. Vienkārši mēģinu izbaudīt, jo tā atmosfēra patiešām ir daudz citādāk kā bērnu sacensībās un Eiropas kausā ar visiem skatītājiem un atbalstītājiem un arī lieliem ekrāniem visur tā. So, jā, es mēģinu izbaudīt un es domāju, ka tad man arī sanāk tas labāk slēpot. Es vienkārši nav strosies daudz par rezultātu un par vispārējiem, vienkārši gribu labi nobraukt tā, lai man pašai patīk. Vai mazā konkurence ar mammu arī ir? Ja ceturtā vieta ir bijis labākais rezultāts, viņi nesāk uztraukties? Nezinu, nesam domājuši par to, bet jā, viņš šobrīd vēl ir priekšā. Redzēsim, vai sanāks viņu apsteigt, bet nu, jā, kāpēc ne? Un ko komanda saka par tavu rezultātu? No WhatsApp grupā, kas mums ir visiem četriem mazajai grupiņai, no meitenēm dabūju ļoti foršas ziņas. Un treners, kas bija ar mani šodien šeit, viņš teica, ka ir ļoti priecīgs, bet mēs abi tipi bijām diezgan lielā šokā. Jo, top 10 bija ļoti tuvu top 10-niekam, so, mēs vairāk neko gaidīt nevarējām šodien.